Sveiki! Šis ir raidījums Cope ar Andžiku un Maksi. Būdes līdējs tev arpa halbot akvārijā. Ar kapatas tas ir nevar cirvi uzvarēt. Повар спрашивает повара. Повар. Какая ваша профессия? Повар отвечает. Повар. Ir agars rīts, pulsens 5. Ap 5, jā, rekur, nu, visu nakti mēs gulējam teltī, zvaniņu zvanīja, bet mēs bijām slinki. Rekur, tas ir vakardienas vakara Cope. Copes rezultāts. Kas tas ir pa zīvīm? Kas tas ir pa zīvīm? Tas, kas peld? Te. Nakti bija, nu, vēsa no rīta puses. Andžiks gulēja ar armijas gulīti, es gulēju blakus. Tu gulēji ar armijas rūdību, bez gulīšu. Jā, no rīta kaut kā pamožās. Uz kādas receptes tu viņus taisi? Šitās ir franču recepte. Mēs paņēmām sals un pīparus, uzveram virsu un virs ugunskura taisam. Viņš ir stāv virs ugunskura, nevis nu tā, ka vienkārši. Virs ugunskura vietas. Dažreiz pat nevajag nekādas šķiltavas, vai es ceru, kāds viņus pietiek ar... Un uguns ir. Zīves vēl nav gatava. Vēl ir agrs rīts. Mums te blakus krastā mājā pamodies viens zāģeris. Līdz ar to mums Cope Daugava ir beigusies. Un mēs tagad pārvietojamies pāri ielai. Ir dīķis. Nu, vecas dzirnavas gan jau te ir bijušas. Un tagad es iebarojam vietiņu, tur tad pirmo rudulu izvilkam. Es domāju, ka būs maška līnis kāds. Kur šitāds te mums ir dīķis. Vakardien uz vakar puses te divi čaļi. Līde, kas ķēra. Neko neizvilka. Mēs te vakardien vakar arī mailītu ķēram, bet arī vienu tikai izvilkām mailītu. Tagad mēģinās uz plūdiņu. Nodži, ko dari? Karolīna. Baltas arvietas? Baltas zilas oranžas. Paskaties uz mani. Līnis nav, bet nu ir rudols. Cik pagāja? 2 sekundes? 400 grami. Smuks eksemplārs. Diezgan skaists. Jā, dīķis labs, ne dzirnaviņi. Nu, ko tu tur esi noķēris? Kā jau es iepriekš esmu minējis. Ieminējies, kā varbūt iesim ķert līņus. Tas ir, nu, pirmais mūžā līnis. Bet tas ir smuks jau. Smuks un... 600 gram. Un tipa... Es varu jau pateikt, klasiskā Cope. Nu, klasiski paņēma. Jo es esmu daudz dzirdējis un redzējis, kā viņam arī tā pūdiša tā lēniņā. Vienkārši lēnām, tā džu. Un piecert, un jā, vienkārši es... Andžiks nogāja... Mums nav sačaka nekādi. Andžiks nogāja lejā. Es jau biju tāds, Andžiks, turi. Jā. Vienkārši. Smulki un skaisti un vispār. Un kā tev patika līna vilkt forši nenākaņš? Jā. Galvenais, labi, ka acis forši ieķēries, citādi, nu jau būtu aizgājis
būtu baigi, nezinu, Cope ar Rančiku un Maksi. Līdaka. Līdaka? Jā. Jā? Jā. Bet liela? Līdaka bija. jā, līdaka. Es te taču redzēju, līdaka. Jā? Jā. Bet liela redzēji? Nu, liela nebija, mēra knap. Liela. Tā jau, ka Grabovskim raidījumam būs, ka ķer līņus un vienas līdakas vēl cārā. Jā, to mēs arī skatāmies. Beigās mums ir... Līnis. Līni. 500 grami. Tagad mēs vienkārši sēžam saulītē, atpušamies. Copes laiks ir beidzies. Pulkstens ir 12 kaut kādu varētu būt. Fīgviņas. Raziņa Andžiks neizvilka ļoti liela zive, tāpēc Maksas ir vainīgs. Jā. Tagad pietur, tu iti izvilkšu kameru. Fīgu viņa pietur. Kilo, nezinu, pāri kilo stabila līnijas bija. Bet tas bija tā pirms 11. vēl 10. kaut ko bija. Ķersim kaulainā zivis. Jā. Ar galvas kaus. Andžikam vēderiņš sāp. Andžikam ir vēderiņš. Jebkurā gadījumā mēs šodien saķerām zivis. Vakardien un šodien rītā arī bišķiņ. Tā kā mēs varam vienkārši atpusties šobrīd. Un vienkārši skatīties uz plūdiņiem. Kā tev iet? Nu, labi. Tikko ar slaveno svētā čakstas mušiņu makšķiet mēģināju notiet līdaku. Cik līdāks tu noķēri? Tieši ne cik, varbūt tiešām tā makšķi ir domāt tikai mušiņā. Šitās jāķēra muši. Es parādušu, ko es noķēru. No salička. Sreņieču dzies. Kas tev aiz muguras ir? Mūsu lodu. Vakardien, vakara, nakts. Lielais gals. Nezinu, kur kāju likt, visur tikai zīves izies, kā viņas peld. Es reku, šitās tās trīs lielākas. Šito noķēra Maksis un Maksis, un šito Andžiku noķēra, un šito Andžiku noķēra. Nekas var ēnā dejot. Peldēties neiesiet? Varētu izpeldēties īstenībā. Bišķi. Vakar vajadzēja peldēt uz bāli. Jūs skatījāties rēdījumā. Copa ar Andžiku un Maksi. Peace.